ļaujiet man jūsu vārdā sveikt mūsu valsts prezidentu Andri Bezdeku. Nav jau tā, ka man tā metāla garša ir galīgi sveša. Man dzīve tā ir cilājus, ka jaunībā tāpat kā jūs, es apmēram pusotru gadu nostrādāju par frezētāju. Tā lieta man, tāpēc es ar tādu lielu interesi paskatījos, kā tas pie jums notiek, kur tā tehnika aizgājas. Es strādāju, tai laikā viņi sauc par Rīgas turbomehānisko rūpnīcu. Uz Biķernieku ielas un nedaudz arī uz Brīvības ielas, tad bija Rīgas ķīmiskā rūpnīca, viņas bija viena tā pati. Tāpēc tāda zināma pieredze un ko tas nozīmē, man ir. Es, protams, arī esmu kā lielums puikas mēģinājuši metināt un zinu, ko tā zaķīša garša maksā, kādas tās ir sāpes, kad nezinu, kur sprūkt, jā, tāpēc arī tā puse man ir daļēji saprotam un zinām. Bet paskatoties uz šo te veco ēku pašā pilsētas centrā, te ir redzams, ka ir ieliktas viss, lai viņi vēl vismaz 100 gadus darītu to, ko viņi darījas. Un tieši šīs te specialitātes, viņas, es domāju, ka mazumā neies Latvijā. Nu, darba ziņā, ka darba būs vairāk. Man arī interesē no tāda viedokļa, lai es varētu palielīties pasaulē, ko mēs spējam. Un varbūt te parādītos arī jums kāds audzītnis, kas runā citā valodā, kas arī man šeit nemaz nebūtu tik slikti. To mēs droši pārunāsim, jo es domāju, ka tāda, teiksim, apmaiņa tā pasaule ir jāatver un jābūt ir visu un jāsaprot, kas arī citur notiek. Tāpēc te to nākotnē es redzu. Ļoti, ļoti labu. Kāds mums ir, ieplaudē, iedūt.